Latvija ir daļa no Eiropas Savienības jau 19 gadus, un ik gadu Eiropas dienas svinībās piedalās arvien vairāk cilvēku. Šodien to atzīmējot Eiropas Savienības mājā Rīgā, pulcējās vairāk nekā 100 cilvēku. Rīkotāji gan saka, ir pienācis laiks beigt uzskatīt, ka mēs Eiropā esam jauniņiem. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Eiropas dienas sajūta gadu mūsos nostiprinās arvien vairāk, saka organizētāji. Šogad Eiropas mājas iekšpagalms ir cilvēku pārpildīts. Vislielākā interese šī datuma atzīmēšanā ir jauniešu vidū. Ar katru gadu šī sajūta mums kļūs arvien lielāka, neatkarīgi no dažādiem citiem ārējiem faktoriem, jo es domāju, ka mēs sevi arvien labāk pierādam. Mums jābeidz justies kā tādiem tīņiem, kas neko nemāk, neko nesaprot. Nē, mēs protam, Latvijas cilvēkiem Eiropa pieder tikpat daudz, cik citiem eiropiešiem, un šī apziņa, manuprāt, ka mums spēcinās. Pozitīvā gaisotnē jaunieši darbojas dažādās radošajās darbnīcās. Šeit viņi no apkārtnē atrastiem priekšmetiem cenšas izveidot māksliniecisku interpretāciju par to, kas ir Eiropas Savienība. Citi spēlē novus un citi Latvijā ražotu galda spēle. Vislielākais cilvēku daudzums pulcējas ap topošo maskēšanās tīklu, kuru sūtīs uz Ukrainu. Tas tiek pīts domājot par šausmām, kuras piedzīvo Ukraiņi, un gaidām par Ukrainas pievienošanos Eiropas Savienībai. Biežākā kļūda, ka viņi pārvēl pāri šādas garus uztaisa līnijas, un tās jau ir tādu dabā nav tik garu līniju. Tātad viņiem visi jābūt tādiem kā pleķīšiem. Tā ir biežākā kļūda, jā. Katrs tīkls pēc krāsām ir jau pasūtīts kādu vajag attiecīgām daļām, un tad mēs viņiem arī gatavojam pēc izmēriem, un tas viss tiek sūtīts prom. Tīklu vīšana daudziem kļūst emocionāli redzot, cik rūpīgi audumu gabaliņus vī Ukraiņu meitenes, kuras ar ģimenēm drošu patvērumu radušas Latvijā. Eiropas dienas svinībās neiztiek arī bez Ukrainas himnas. Atgādināšu, ka Latvija kļuva par Eiropas Savienības dalību valsti 2004. Gada 1. Maijā. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.